Esiet sveicināti Paintball parkā 1942. Mani sauc Gatis Bērziņš, un es šodien būšu jūsu instruktors. Šī ir jau otrā nodarbība, un kā iepriekšējā reizē minēju, šodienas galvenā tēma būs slimnīca. Bet pirms tam vēl kāds svarīgs paintball drošības noteikums. Nekad nešaujiet uz cilvēku, kurš neizskaidrojumu iemeslu dēļ laukumā ir novilcis masku. Vienkārši uzkliedzat viņam: "Uzvelc atpakaļ masku, idiot!" Bet neturiet uz viņu ļaunu prātu, jo visticamāk viņš ir parasts puisis, kurš ir tikai nedaudz atpalicis vai stulbs. Tātad par slimnīcu. Šī te nelielā ēka, man aiz muguras, ir slimnīca. Uz slimnīcu attiecās daži pavisam vienkārši drošības noteikumi. Slimnīcā drīkst ieiet tikai tie spēlētāji, kas ir nāvīgi sašauti, nošauti, vai arī tie spēlētāji, kam kādu iemeslu dēļ spēle ir jāpārtrauc. Piemēram, tu spēles laikā biji paslēpies aiz zegles, pa tevi daudz šauju, visas bumbas saplīst pat zariem, bet krāsas pilieni trāpa maskas stiklā, un neko daudz tu vairs neredzi. Teorētiski tu varētu spēli tālāk turpināt, bet ja vēlies, tev ir iespēja izdarīt pašnāvību. Nokrīt zemē, uzvelc uz stobru maisiņu, 3 sekundes nekustīgi guli un dodies uz slimnīcu. Nākamais svarīgais noteikums, kas attiecās uz slimnīcu, ir tāds. Slimnīcā ir aizliegts ieiet bez drošības maisiņiem uz ieroču stobriem. Masku drīkst novilkt tikai atrodoties pašā slimnīcas centrā, nevis drošības koridoros. Tūlīt nodemonstrēsim, kā tas izskatās dzīvē. Čau, siešnieki, notīrīs masku, lūdzu. Esot slimnīcā, jūs iedodiet māsiņai notīrīt masku, ja tas ir nepieciešams, ja vēlaties uzpildiet bumbas un apsēdieties. Sagaidiet vēl 2 komandas biedrus, un ja viņiem ir notīrīts maskas un pietiekami daudz bumbas, tad visi 3 jūs varat atgriezties laukumā. Bļuj, man iešāva tieši galvā. Es stāvēju pie pirmās mājas, gaidīju tevi un neredzēju, ka no toņa tieši viens un iešāva. Un man vajadzēs arī 100 bumbas. Tu esi gatavs? Es? Tu? Tev viss gatavs? Es arī varu skriet. Uz priekšu. Davai. Tātad, pirms iziet no slimnīcas, šajā telpā tiek uzvilktas maskas, un tikai tad jūs varat šķērsot tās durvis. Lai veicās. Maisiņus no ieročiem mēs drīkstam noņemt tikai šeit. Slimnīcai ir 2 izējas. Viņi ies pa vienu pusi, es iešu pa otru pusi. Šajās durvīs jūs varat stāvēt, cik ilgi gribat. Pa jums no ārpuses neviens šaut nedrīkst. Jūs tajā virzienā varat šaut pa visu, kas kustās. Tu esi gatavs iet atpakaļ? Jā! Ejam! Vienīgais, kā šeit, šajās durvīs stāvot, jūs var nošaut, ir no aizmugures, kā šajā gadījumā. Pretinieks, kurš nāk ārā no slimnīcas, jums šauj mugurā. Jūs uz viņa pusi. Tēmēt nedrīkstat. Šī iemesla dēļ es neiesaku pārāk ilgi uzkavēties slimnīcas durvīs.
arī šajā situācijā. Vāciešiem ir visas tiesības šaut pa Krievu. Krievs pretī šaut nedrīkst. Un vēl viens mazs sīkums. Stāvot slimnīcas durvīs, tātad pa mani šaut nedrīkst. Ko līdz es spēru soli ārā, es atpakaļ slimnīcā iet nedrīkst, kamēr neesmu nošauts, bet no sāniem pa mani šaut drīkst. Tagad mēģināsim vēlreiz. Es apskatos uz abām pusēm, lai ir droši, pamanu, ka tur ir viens krievs. Es pa viņu mēģinu uzšaut. Nākošajā nodarbībā es jums izstāstīšu visu, kas attiec uz mediķu profesiju. Par viņu uzdevumiem, pienākumiem un iespējām. Šajā reizē tas arī viss. Ar jums kopā bija Gatis, Tomas, Jānis, Ainārs, Jānis, Valters un Mareks. Davai, vācieši, apskrien apkārt no muguras, es viņu piesakšu. Paintball parkā 1942. Tā nav vienkārši izklaide, tas ir karš.